Vakar bija lielā talka. Tu piedalījies? Nē, diemžēl netiku. Jāstrādā. Nē, man bija sacensības. Diemžēl nebija. Nē, lietas. Es pats iemesls, nē. Talkoju datorā. Jā, mājās. Jā, es talkoju. Un kādas vispār tavas domas par lielo talku? Visnot ir labas. Domāju, vajadzētu biežāk rīkot to lielo talku nekā vienreiz gadā. Brīnišķīgs pasākums, jārā nelīst lietas un nav jāstāgā lietas mētelīt, tad pat var iet palīgā. Vienmēr es piedalījies tajās lielajās talkās, bet tā kā vajakars sacensības, tad nesanāca. Bet es ļoti atbalstu, jo ir daudz nesaskoptas vietas Latvijā. Es nezinu, jā, ja laba kompānija, tad sāles spīt, tad jau var izvilkties no mājas un palīdzēt kaut ko sakopt apkārt, ne? Pozitīva, jātalko. Jā. Ko varētu teikt? Jā. Tas arī viss. Vēl ko? Viss? Es kaut kad kompensēšu. Vakardienas lielo talku kaut kad kompensēšu, uztaisīsim. Droši vien ar draugiem kaut kādu pasākumu. Nākamais jautājums. Tas būs viss. Es tavu nesmaidu tā. Creepy. Pozitīvi, no? Es nezinu, ko lai saka. Tā pārāk labi sanāk. Es atstāšu uz divatā laikam, tā skatoties. Viss? Kas jums tas par šovu te ir? Labi uz redzēšanas. Labi, davai. Man nav ko teikt. Labi, davai. Neskaties. Es vairs nevaru izturēt to. Zai to, ka man sālspīd acīs īstumā devu uz nēredzu. Tā vienmēr skaties cilvēkiem un krīpo. Es varu uzdot vienkārši random jautājumus, tu ziņam neatbūtēs un smaidēs uz maniem un krīpos. Kā tev iet? No kurienes taisi? Kāpēc stāv un skaties uz mani? Kāpēc uzdot šos jautājumus? Tu piedalies lielajā talkā, tāpat tik lielā talka. Arā spīt sāli, tāpat tik pavasars, vai tev labāk būt... Es nevaru izrunāt šos vārdus, tev labāk būt ziema. Krista, palīdz man lūdzu. Man pēc sāk aptrūkties, ka kādā krāsā tev šodien ir zeķis? Nē, nopiet atbild, tas man tiešām interesē. Un pēc tam kaut kur internetā uzsaldies kaut stulps video, kur es stāvu un runāju un jautāju kaut stulps jautājums cilvēku ar mikrofonu, kurš var pavērst pret mani un stāvu un smaidu un man apnek īstenībā runāt. Ok. Vēl ko? Man ir hamburgeri auskars. Otrā pusē ar kartupeļu. Paršā, ne? Tur arī ir dzeltenā krāsa. Es piekus. No stāvēšanas un runāšanas. Cik daudz cilvēks esi apjautājis? Tu uz visiem tā skaties un smaidi? Vai esi smīpaši? Lūdzu, saka, esi smīpaši. Lūdzu, saka, esi smīpaši. Un neatbild. Nu, labi. Tā vakaros nav ieklamējusies mūte no tās smaidīšanas. Es vienkārši aiziešu. Atā.